Šajā preskonferencē mēs jums stāstīsim par lielākajiem konceptiem, kas ir gaidāmi mūsu svētkos, un stāstnieku vidū būs Eva Jukņēviča, svētku izpilddirektore, Gunters Prānis, garīgās mūzikas koncerta mūziskais vadītājs Gunta Skuja, deju koncerta vēl 100 gadu dejai mākslinieckā vadītāja, Juris Jonels, kurš pārstāvēs vairākus mazākumu tautību kolektīvu koncertus, Jānis Puri, tā, Urviņš un Puriņš, es taču teicu, ka būs sajukums. Jānis Puriņš, UT orķestra diškoncerta mākslinieckais vadītājs, Mātiņš Ozoliņš, kas ir latviešu vokāls simfoniskās mūzikas koncerta vadītājs, Jānis Purviņš, deju lielu uzvedumu Māras Zema mākslinieckais vadītājs, un Mātiņš Plišāns, noslēguma koncerta mākslinieckais vadītājs. Tad sākumā es došu vārdu Eva Jukņēvičai, svētku izpilddirektorei, kura ieskatsēs kopumā gatavību svētkiem un pastāstīs par atklāšanas koncertu. Jā, un jāieslēdz mikrofons. Darīts. Labdien šajā saulainajā rītā. Cerams, ka saulē mums arī rutinās svētkos, varbūt netik ļoti spoži, dalībniekiem būs vieglāk. Jā, tātad mēs esam jau finiša taisnē. Un tieši šorīt no rīta saņem pēdējos datus, ka bez pāris dažiem cilvēkiem mums svētkos piedalīsies 43 tūkstoši dalībnieki. Tātad šis ir arī tas pēdējais skaits, tātad ļoti krāšņa svētki ar rekordu lielu dalībnieku skaitu. Lūk, un jā, un tad, ja es drīkstu, tātad vēlreiz atgādināt un uzskatām parādīt, kā Rīgā rotāsies pasākumu, gan drīz visi ļoti daudz norises vietās. Kā jūs redziet, svētki nedēļa būs krāšņa, pasākumiem bagāta, kopumā 65 pasākumu, piezīmēs 44 no tiem bezmaksas. Un tātad laipni gaidīti visi nevien tikai uz maksas pasākumiem, bet arī baudīt šo svētku gaisotu visā pilsētā. Un kā nākamo un pirmo, es gribu minēt atklāšanas dienu, kas ir jauna tradīcija. Tātad šajos svētkos mums ir oficiālā dziesmu un deju svētku atklāšanas diena, kas sāksies ar ļoti skaistu svētku dalībnieku gājienu cauri visai pilsētai, kurš noslēgsies īpašā svētku kvartālā, kas notiek pie Skonto stadiona teritorijā un tajā piekļūšajā teritorijā, kur visas dienas garumā dalībniekus priecēs daudz dažādi muzikāli priekšnesumi, kā arī dzene dalībnieki pēc svētku gājienu varēs atvilkt elpu. Un pienākot vakaram, tad, kad pēdējais svētku dalībnieks būs iesoļojis vai skaisti iegājis šajā teritorijā, ir speciāli radīts atklāšanas koncerts tieši dalībniekiem. Pārējie Latvijas iedzīvotāji varēs to vērot tiešraidēs televīzijā. Tātad šis ir pasākums tieši dalībniekiem un nedaudz tīrpa saturiski. Kā jūs redziet, mākslinieckā grupa Viesturs Meikšāns, muzikālie vadītāji Kāris Lācis un Jānis Uzols, un ļoti krāšņa mākslinieku solistu un komponistu buķeti, kas ir teikuši jāvārdu un ir gatavi piedalīties šajā koncertā, lai pateiktu dalībniekiem paldies. Tātad gan Raimonds Pauls, gan Zigmārs Liepiņš, gan Kāris Lācis, gan Tikuls, gan Lūsens, gan Mārtiņš Brauns un citi. Kā arī dzene no solistiem droši vien ļoti ar lielu cieņu un godu un lielu pateicību es gribu teikt lielu paldies, ka ir atsaukšies mūsu mīlēti, varbūt tādi populārās kultūras mākslinieki kā Renārs Kaupers, kā Jānis Šepkevits, kā Inters Busuls instrumenti, Aija Andreja un daudz citu kā rīcam populārā Marina Redeka. Tā ka līdz ar to vēl mūs priecēs Liepājas simfoniskais orķestris un arī četri kori, kurus diriģēs viens no muzikālajiem vadītājiem Jānis Ozols. Paldies! Šajā pašā 1. jūlijā būs arī garīgās mūzikas koncerts, kas nu jau ilgāku laiku ir dziesmu un deju svētku tradīcijas saldabīgs rituāls. Un šī koncerta mākslinieckais vadītājs ir Gunters Prānis. Gunter, varbūt tad jūs iezīmēt par ko būs koncerts, kas piedalīsies kāds koncerts un varbūt kādi jaundarbi? Esiet sirsnīgi sveicināti! Tiešām dziesmu svētku vēsturē garīgās mūzikas koncerta tradīcijas ir ļoti senas, jau 1873. Gadā, tātad pirmajos dziedāšanas svētkos, tātad šie svētki tika atklāti ar garīgās mūzikas koncertu. Tā tas būs arī šogad, tātad 1. jūlijā, 2012. Garīgās mūzikas koncerts es esmu, kas iecerēts kā vērienīgi garīgās mūzikas svētki, kurš šoreiz, varbūt atšķirībā no dažām iepriekšējām reizēm, piedalīsies ļoti liels dalībnieku skaits. Tātad tā doma bija parādīt tieši to
pārstāvniecības plašumu, kas iezīmēsies gan caur konfesiju koriem, labākajiem konfesiju koriem, labākajiem vīru, sieviešu, jauktiem koriem, arī labākajiem Latvijas bērnu koriem. Noteikti gribētu uzsvērt, ka piedalīsies arī Latgales tradicionālās dziedātājas ar savu dziedājumu, ar to īpašo krāsu, ko viņas ienesīs. Mēs vēlamies arī pasītrot, ja tā varētu sacīt, to latvisko kodu un līniju, kas iezīmēsies caur dūdu skanējumu, gan koncerta sākumā, gan arī noslēguma skenderbā, ko speciāli ir rakstījis komponists Rihards Dubra. Bet tātad motīvs es esmu, tas ir ļoti, ļoti sens un fundamentāls Dieva atklāsmes motīvs gan vecajā, gan jaunajā darībā. Un tas tātad iezīmēsies gan labi pazīstamos skenderbos, nu, piemēram, Jurjāna Andreja skenderbā mostīties stabuls un koklis no garīgās kantāts. Es gribētu teikt, ka Jurjāna Andrejas bija viens no pirmajiem kā latviešu komponists, kuru mūzika vispār skanēja latviešu dziesmu svētku garīgās mūzikas koncertos. Bet ir arī vesela virkne ar komponistiem, kuri ir uzrakstījuši jaundarbus. Un tie ir Juris Karlsons, Rihards Dubra, Rihards Zaļupe, Georgs Pelēcis, Jākaps Jančevskis un Uģis Prauliņš. Tātad šāds te ļoti krāšņs koncerts, kur katram dalībniekam būs dota iespēja izpausties un kur beigās tas viss savienosies vienā grandiozā noslēguma skenderbā. Gribu piebilst arī to, ka visu šo sižetisko līniju mums palīdzēs vadīt aktieris Andris Keišs. Paldies! 2. Jūlijā dziesmasvētki sāksies ar deju koncertu vēl 100 gadu dejē. Nevis dziesmasvētki, bet deju svētki, tā varētu teikt. Un Gunte, tas ko ir šī koncerta mākliskā vadītāja? Gunte, jūs varat ņemt mikrofonu, kurā runā iepriekšējā, ja pagaidīsim, ja pārējā mikrofona nonāks pie jums. Un tad arī izstāstīt par jūsu koncertu dalībniekiem piecai programmu gatavību. Labdien visiem! Tātad deju koncertā vēl 100 gadu dejai. 30. aprīlī beidzās deju kolektīvu atlases konkurss, un konkursa rezultātā, kurā piedalījās 181 deju kolektīvs, tātad tika izvirzīti 130 deju kolektīvi dalībai šajā koncertā. Labākie deju kolektīvi Latvijā visās kvalitātes un visās vecuma grupās. Kopā es rēķinu, ka tie varētu būt apmēram 2800 dejotāji, kuri izdejos 17 autoru, 30 dejas. Un par koncertu galveno ieceru varētu teikt tā, ka Latvijas brīnišķīgā dabas ainava šajā koncertā savīsies ar Latvijas horeogrāfu veidotajiem deju rakstiem. Un tad nu, būs iespēja vērot, kā mūsu Latvijas skaistā dabas ainava atspoguļojās deju rakstos. Notiek šobrīd ļoti intensīva gatavošanās šim konkursam, jau koncertam deju virsvadītāji jau ir sagatavojuši laukuma zīmējumus, tie tiek piedāvāti deju kolektīvu vadītājiem, lai deju kolektīvu varētu apgūt šos deju rakstus. Un, koncertā tātad ir arī 12 virsvadītāji, un var teikt, ka piedalās arī viens diasporas deju kolektīvs, viens diaspora virsvadītājs, tā kā plaši pārstāvēt visa Latvija. Gunte, jūs minējāt, ka šajā konceptā savīsies deja ar šo Latvijas dabu, tas būs ar kaut kādiem vizuālajiem risinājumiem? Jā, ir veikta video filmēšana visos mūsu krāšņajos 4 gadalaikos, un tie ir brīnišķīgi dabas skati, un arī deju koncerts ir sadalīts tādos kā 4 gadalaikos, un šīs dejas ies paralēli ar video. Jā. Vai cīņa par iekļūšanu šī koncerta dalībnieku sarakstā bija sūra? Balstoties uz pagājušā gada skatas rezultātiem, tātad kopumā tika izvirzīti šim te koncertam 209 deju kolektīvi.
vēlēšanos piedalīties šajā konkursā izteica tātad 181. Tas mans ideālais modelis bija apmēram 120 kolektīvu, ka varētu piedalīties. Tātad esam bijuši labi vērtētāji un esam izvēlējušies 130, tātad plus vēl 11 bērnudēju kolektīvu. Tātad kopā tas ir 141. Paldies, tad atgādināšu, ka šie būs divi koncerti 2. jūlijā pulkstenes 16. un 20. un arī šo koncertu varēs skatīties Latvijas televīzijā. Juris Jonelis, kurš šajā preskonferencē stāstīs par vairākiem mazākiem tautību kolektīvu konceptiem, un tie ir gan koncerts Krievu drāmas teātrī, gan arī svētās ģetrūtas glasnīcā, gan arī bārmanītī. Nu tad, Juri, pēc kārtas. Visu pēc kārtas, jā. Labdien. Jāsāk ar to, ka mums patiesībā man kā mazāku tautību mākslinieco kolektīvu vienam no pārstāvjiem, kas palīdz organizēt šo kustību, jāsaka paldies dziesmu svētku organizatoriem, ka šī ir otrā reize, kad mazākuma tautību kolektīva var būt, kā teikt, tā dziesmu svētku programmas daļa. Pirms 5 gadiem tā bija pirmā reize, un visi kolektīvi, protams, bija sajūsmā, apjukuši, kas tas ir, ko tas nozīmē. Tad šogad jau pagājuši 5 gadi un ir jūtams tāds kvalitātes liels izaugums. Un kolektīvi kļuvuši vairāk, rūpīgāk strādājuši, un skats mums arī bija, tāpat kā jebkuram dziesmu svētku dalībniekam. Katrai nozarei dziesmu. Jā, un tā kā tas mēdz būt, mazliet no skatiem, es gribu piemetināt vēl klāt, ka jā, skates, protams, nav katru nedēļu, bet ir rīpas kaut kādā divām nedēļām. Tad, protams, sākumā kolektīvi sazinās savā starpā, tautības sazinās savā starpā un padot informāciju pārējiem, cik pārgi ir žūrī. Un tad jau beigās tas, ka tie, kas ir pēdējie, tad, protams, mēs redzam, ka viņi ir daudz vairāk vēl pacentušies pa tām pāris nedēļām. Bet tas nenozīmē, ka tie pirmie ir mazliet švakāki, tas tieši otrādi. Šogad mums tajā pirmajā koncertā pasaulē, mums pārsvarā ir kolektīvi, kā mēs jums varam nosaukt, katras tautības laureātu kolektīvi. Un šajā koncertā obligāti piedalās visi, kas ir ieguvuši augstākās pakāpes, protams, un pārsvarā kolektīvi, kuri saņēmuši pirmo pakāpi. Šajā konceptā, šeit prezentācijā es neredzu, bet kolektīviem ir vienreizēja iespēja sadarboties ar profesionāliem mūziķiem. Un koncertu viņiem, teiksim, tā mākslinieciski muzikāli materiāli pavadīs rakstu raksti. Un tad, protams, kā no kurš kolektīvs, cits vairāk ar viņiem sadarbojās, cits mazāk ar viņiem sadarbojās, viņiem ir iespēja ar viņiem mēģināt Rīgā studijā, iemācīties varbūt vēl kaut kāds cits kvalitātes kritērijas un attīstīties tālāk. Jā, vēl noteikti man jāpiemētina, ka ja koncerts notiek iekštelpās, tas ir Miklāčeko Rīgspiļu teātrī, mēs, protams, izmantojam arī projekcijas. Un šeit mēs sadarbojamies ar Viktoru Keino un arī redzam tādu īpašu scenogrāfisku multimediālu risinājumu, kas tā mūsu mazākuma tautībām atkal ir pietiekami interesanti, jo viņi neko tādu arī ikdienā nesatiek, nesastop. Un jā, un tad pazūt domu, ka tas ir normāli, jo man jādomā par visiem pārējiem pasākumiem, jo es jau ieraudzīju, ka 4. jūlijā. Tad droši dodamies 4. jūlijā. 4. jūlijas mums mazākuma tautība kolektīva garīgās mūzikas koncerts, kas ir arī pirmajā reizē programmā viņiem kāds sevišķi koncerts tāds nebija. Tagad es atcerējos, ko es gribēju teikt par iepriekšējo. Tas ir saistīts ar šo, jo mazākuma tautību garīgās mūzikas koncertā piedalās tikai mazākuma tautību kori un orķestri. Bet Krievu teātri pārsvarā ir folkloras kopas, skatuviskie ansambļi, kamera ansamblīši, deju kolektīvi. Tad, protams, svētās ģertrūtas baznīcā ir tikai kori un orķestri. Programma būs uz divām stundām, vispa brīvu.
obligāti vajag nākt. Un tad ir, protams, vērienīgākais satikšanās sadraudzības notikums Tautu diena, Rīta Ausma, Vērmanas dienā, 5. jūlijas. Šeit no visas dienas garumā, un cik tur mēs varam teikt visu dienu, tas ir 9 stundas, no 12. līdz 9. Vakarā, varbūt mazliet ilgāk, ja tas ieilgs pie mazās skatuves ap ugunskuru, kā vakarēšana latviešiem, kā mazākuma tautības atdziedāšanās pie ugunskuru. Tad varbūt mazliet ilgāk, kamēr aiztaisīs vēmās dārdus vārdus ciet. Ja, iepriekšējā reizē mums 15 minūtes ievilkās, mēs varējām ilgāk padziedāt. Bet šajā dienā būs 3 skatuves. Mums būs nestrādē, kur būs tāda lielāka kolektīva sastāvā. Visu dienas garumā gan kolektīvi, kas ir arī diasporas kolektīvi, kas būs pārsvarā deju kolektīvi, kas atbrauks un sadraudzēsies ar mūsu mazākuma tautību kolektīviem. Tāda būs vidējā skatuve, kur mums būs arī latviešu aktieri, kuri tad uzņems šos mazākuma tautību kolektīvus, un Rīgas danču klubs, kas kopā ar kolektīviem meistarklasēs gan citu tautu dējas, gan mūsu tautu dējas dažādā veidā, tā kā apmainīsies ar zināšanām. Un mazā skatuves jau minēju, tur būs ugunskurs, tā mums vairāk kā simboliska tauta sēta, kur mēs dalāmies ar tām zināšanām, tiem tikumiem, kas mums rodas ģimenē, ko mēs pēc tam attīstam mazliet lielākās vērtībās un zināšanās. Nu, tas īsumā. Paldies, Juri. Tagad ir mūsu preskonferences otrā daļa, bet mums tas būs maza pauze, kurā mēs apvienosim mazāku tautību motīvu. Tā būs viena Izraēļa tautas deja, kur mums spēlēs klarnešu koris, jo dzīvo kori, teiksim, kori kā vokalo kori. Mēs šodien neicinājam, tāpēc būs klarnešu koris, bet tikmēr mikrofoni var droši pārcelties uz šo galdiņu. Tā saucamā dekorācija mājiņa. Es jums nedaudz, kamēr mikrofonu teikt pārbīdīt, izstāstīšu par šo klāvnešu kori, kas saucās Nalie koki. Un Latvijā viņa iespējams ir pirmais, un laikam šobrīd vienīgais šāda veida kolektīvs. Kāds no šiem dalībniekiem piedalās arī kādā no kūtēju orķestriem un piedalīsies arī dziesmu svētkos. Bet viņi ir piedalīsies šogad tādā izcilā pasākumā Čikāgā, kur ir gada apmeklē 20 tūkstoši mūzikas profesionāļu, kur mēs viņiem arī novēlam gana lielu veiksmi. Bet izskatās, ka nu jau visas vietas ir ieņemtas. Aiziet, skanēs Vander Drosta, Riku Dins.
Paldies, paldies. Mārķiem, bija izskatās, ka tas bija veltījums jums. Bet tad šīs pūtēja tēmas dabisks turpinājums, protams, ir pūtēja orķestru dalība dziesmu svētkos. Un tālāk došu vārdu Jānim Pūriņam, pūtēja orķestru diškoncerta vadītājiem. Tad tas mikrofons vienkārši jāieslēdz. Jāpamīgi runāt. Pilnums. Labdien visiem! Man prieks šeit būt, un es nedaudz pastāstīt par pūtēja orķestru diškoncertu. Tātad par pūtēja orķestru piedalīšanos svētkos pūtēja orķestru. Ņem ļoti lielu palīdzību svētkos, tātad šis diškoncerts, tad ir koncerts baznīcās, noslēguma koncerts, vēl latviešu mūzikas koncerts otrdienā, tā kā, ja cilvēku orķestri, kur piedalās svētkos visās programmās, jāiestudē apmēram 2 stundas programmu, tas ir ļoti, ļoti daudz amatieriem pašdarbiniekiem. Diškoncerts, ja pašā koncerts nosaukumā, diškoncerts nozīmē dižais koncerts, un tāds koncerts parādījās 2003. Gadā pirmoreiz svētkos, tagad jau 4. Svētki, kaut kur, protams, pūtēja orķestri visā dziesmu svētku vēsturē ir ņēmuši ļoti aktīvi un faktiski bijuši ļoti vieni no dziesmu svētku, ka tā drīkst teikt, stutēm, jo bijuši kora koncerti, garīgās mūzikas koncerti ar pūtēja orķestru simfoniskās mūzikas kolektīvu piedalīšanos, un, protams, veidojas arī pēc otrā pasaules kārta atsevišķi pūtēja orķestru koncertu visādos veidos Meža parkā un visādās citātās vietās. Un šo izveidojot šo diskoncertu modeli, mēs gribējām veidot profesionālu, veidot koncertu, tātad uz skatuves, un tas jau ceturtos svētkos teiks, ka izdevies ir. Skanēs viss tikai latviešu komponistu mūzika otros svētkus pēc kārtas, tikai tātad kopā mēs apvērtinām, ka skanēs apmēram varbūt 200 minūtes vai mazrusi vairāk mūzika, tas ir ļoti daudz, tā tīrā mūzika, tas ļoti daudz komponistu. Jūris Kārsons, Pēters Butāns, Raimonds Pauls, Gunārs Obdelovski un daudz, daudz joprojām citi. Protams, pieskaroties arī simtgades tēmē, mums diezgan liela tā vieta, ka būs arī uz tautas mūziku, visieši uz Gunāru Obdelovski devumu. Un mums katrā novadā, tā kā koncerts sastāv no 5 novadiem, kā vēsturiskajā novada Latvijā, katrā novadā ir viena tautas deja. Viena tautas dziesma, jo mēs esam sasaistījuši ar daudz šajā programmā šoreiz vairāk nekā citas reizes ar dejotājiem. Un viņi dejos vienu tautas deju Gunāru Obdelovski faktiski, kā mūsu pūtēja mūzikas metra, mūsu garīgā tēva, teiksim, mūzikas radītāja deju, tautas deju. Un arī vienu tautas dziesmu dziedās tādi ļoti brīnišķīgi jauni, jāsaka tā, latviešu tautas mūzikas interpreti Laura Purena soprāns un Ants Bētiņš tenors. Skanēs arī Gunāru Obdelovski pārlikumu pūtēja orķestriem. Koncerts sāksies 17. Esplanādē šoreiz. Jāsaka tā, mēs esam izcelt ārā no doma laukuma, bet apdzīvosim jaunas vietas un Esplanādā arī ļoti. Jau pievilcīgi radusies mūsu tādā iztēlē kopā ar Juri Jonēli, mēs veidojam šo programmu. Un piedalīsies bez pūtiem tātad arī vēl dažvies kolektīvi no Kanādas, no Austrijas, no Vācijas. Un kā es teicu, dejotāji Zelta Sietiņš, teiks, Miļa Dzirnus un vēl daudz citi, kas tātad pardarīs šo koncertu arī vizuāli. Mēs visus aicinām šo koncertu. Noteikti no marta beigām jau dažādi kopmēģinājumi, mēģinājumi pēc skatēm, pēc marta sākumā notikušajām skatēm. Mēs esam izvirzējuši tātad visus kolektīvus, vairāk nekā 2000 dalībnieki. Nu, krāšņas, liels uguņošana. Kāds liels krāšņas savulis no 15.00 vakarā līdz pat nepilniem 11.00 vakarā. Bet tā kā tas ir bezmaksas pasākums, nav tā, ka es atnāku un man būs jāsēž visu šīs stundas. Jāsēž, ir noteikti, tāpēc jānoklausās, jo zinām pieredzi, mēs arī to zinām, mēs kādreiz redzējām, ka mums bija pirmajās dejos svētkos bija 12 stundas, nepilnas 12 stundas šis koncerts, cilvēki bija tie, kas aizgāja uz tolietu maz drusti, atnāca apkārt un turpināja arī sēdēt un klausīties, jo tas ir tāds ļoti grāšanas devums arī vispār pilsētu vidē kā tādai, teiksim, jā, domāju, ka būs atradīsies laiks un vieta un cilvēki arī sēdēs un klausīsies. Ja dejot arī varēs, dziedāt līdz varēs, dejot varēs, bet nu spēlēt, nekam nesanāks. Šoreiz. Jā, un savukārt tālāk dosim mikrofonu Mārtiņam Uzoliņam. Mārtiņš Uzoliņš veido latviešu vokālu simfoniskās mūzikas koncertu. Mārtiņ, tad ir šī koncepcija, iespējams, dalībniekiem.
Varbūt ir kādi jaundarbi tapuši šim koncertam par godu. Labdien. Man ir liels prieks jau otro. Man ir liels prieks jau otro piedzīvot šo lokālās simfoniskās muzikas lielu koncertu, jo ņemot vērā iepriekšējo svētku pieredzi un tos opusus, kas tiemžā palikais strīpes, mēs ļoti vēlējamies veidot un atkārtot, varbūt tās iet solīt uz priekšu arī šī konceptā. Es ceru, ka lokāla simfoniskās muzikas lielkoncerts ieņems arī patstāvību vietu nākotnē, jo tradīcijas līdzīgi kā garīgās muzikas koncertiem ir jau no pašiem pirmsākumiem, no trešiem svētkiem. Un tas nozīmīgākais un būtiskākais šī ir tā brīnišķīgā lieta, ka šī konceptā mēs redzēsim blakus uz vienas skatuves, plecu pie pleca, gan mūsu profesionālās muzikas pārstāvjus, visus profesionālos simfoniskos orķestrus, visus profesionālos kurus un blakus šos amatieru kolektīvus, kas ir apliecinājuši savu kvalitāti jau daudz gadu darumā un izteikuši vēlēšanos, ka līdzi būtu iešanī koncertā. Tā kā orķestrī būs ap 200 muziķi, kurī būs pārpa 1300 dziedātāji, un, protams, šī koncerta iecer ir parādīt arī mūsu latviešu simfoniskās muzikas spēku, varenību, krāsainību. Koncertā piedalīsies daudz interesanti solisti, izpildītāji, gan instrumentālisti, gan dziedātāji. Es gribētu minēt gan Kristīnu Blaumanu, Evu Binde, dziedātāju Gunu Gelgote, Danu Bramane. Būs ļoti interesants opus, kas pārstāvēs arī pasaules latviešu elpu uz tālvāžu ķeviņu. Koncertu pieciem sitējiem fragmenti, kas pirmo reizi skanēs Latvijā, kur atskaņos ritmu grupu par pietumu ritmu kopā ar simfonisku orķestri. Un speciāli šim koncertam savu jaunatnes raksta arī Eriks Ešenvalds, kur nosaukums būs Jūras sidra ar latviešu tautas dziesmas vārdiem, kur blakus simfoniskam orķestram un korim būs arī kokļu skanējums koncerts. Tiks papildināts arī ar koklēm. Šī gadījumā tā būs trīs kokli, divas koncertu kokli un viena etnografiskā kokli. Koncerta mākslinieckā komandā bez manis strādā arī režisors Dāris Sīmanis un visi tie cilvēki, ko mēs veidojam jau priekšējos svētkus. Es ceru, ka šis koncerts, kā saka, būs krāšanas papildinājums un devums ne tikai amatieru koriem, bet arī simfoniskā orķestra dalībniekiem, jo izvērtējot pagājušo svētku pieredzi, šis pienesums līdz darboties dziesmu svētkos ir ne tikai no tiem, kas dzied koros, bet arī kas spēlē profesionālos orķestros, muziķi, solisti, kas aktīvi koncertā ārzemēs ar lielāko prieku un ar atbalstu un piedalās šī koncertā. Paldies! Vai muzikālā vadība būs tikai tavās rokās, vai būs tev vai diriģenti? Nē, protams, muzikālā vadība ir visu to profesionālo kolektīvu, diriģentu un māksliniecisko vadītāju rokās, kas viņiem strādā šodien. Ikdienā tad būs visu šo kolektīvu mākslinieckie vadītāji stāsties pie diriģenta pulca un tiks pārstāvēt arī kā godu diriģenti, tie, kas ir ar lielu devumu piedalījušies šo kolektīvu mākslinieckajā izpausmē un izaugsmē. Šeit es gribētu minēt tādus metrus kā Alcēns Viļmanis, kas ilgstoši strādājas ar Latvijas nacionālās operas kolektīvu, Imants Resnis, kas daudz gadu garumā ir attīstījis Liepājā šo simfoniskās muzikas kustību, un Edgars Ačevskis, kas daudz gadu garumā ir bijis Latvijas Rādio kora mākslinieckajas vadītājs. Paldies, Mārtiņ. Tālāk mikrofonu nu jau nododam Jānim Porviņam, un tad mēs esam pietuvojušies tiem diviem lielākajiem smagsvariem satriskā ziņā dziesmas lapkos. Es ceru, jā. Varbūt pirms tam nelielā tādu personīgi emocionāli apkārt ir diezgan satraucoši šodien 5 minūšu laikā jums izstāstīt 3 gadu darbu, ko ir mirkuši 18 tūkstoši bijotāji. Ļoti atbildīgs arī mirklis, mēģināsim to izdarīt. Tātad šoreiz Deju Lielzadums Māras Zeme, jeb Deju Lielzadums Daugavas stadionā tiek veidots kā stāsts par katru no mums, par mūsu senčiem. Līdz ar to tas veidojās kā stāsts par latvieti.
Un mēs radošā grupa saprotam, un tas ir absolūti loģiski, ka stāsts par latvieti nav vērtējums tikai 100 gados, bet tas sakņojās daudz dziļāk vēsturē. Ja mēs skatāmies notikumus apkārt mums, tad mēs varam secināt, ka visas lietas notiek aplī vai spirālē. Pēc kaut kāda laika mēs atgriežamies atkal kādā punktā, varbūt nedaudz jau citā emocijā, bet tajā pašā punktā. Ja mēs tā salīdzinoši varam teikt, latvieci ir latvieti draudzīgi, nostājās kalna pakājē, ejam kopā kalna virsotnē, viens otru atbalstot, viens otru pabīdot, viens otram izpalīdzot, nonākam kalna virsotnē, un te no mums tās skaistās rakstura īpašības, skaudība, nenovīdība, vienu otru aprunāšana, un Dievs liktenis vai saciet, kā gribiet, met mums atkal lejā. Un mēs atkal draudzīgi kopā dodamies kalnā. Un šādi līdzīgi mēs esam arī skatījušies latviešu vēsturē. Un tās laika cilpas arī mums ir izveidojušās tādas četras, jo ik pēc kāda konkrēta laika, kad Latvija tauta zeļa plaukst, šai vietai, šai tautai nāk pāri nu tādi kakaši, piemēram, vai kamēris. Un tam līdzīgas lietas, kas šo tautu padara nedaudz mazāku, bet vēl spēcīgāku, lai ar jaudu dotos tālāk uz priekšu. Un šādi mēs vēsturē esam atraduši četras lielas laika cilpas, par kurām mēs Deju Lielzudumu arī mēģināsim stāstīt. Pirmā ir pagāniskā Latvija. Nu, vārdu Latvija es tā kā šeit savus to teritoriju, ja, jo vārds Latvija ir radies dibinot šo valsti, ja, un pirms tam nu, runājamies par teritoriju. Un tātad tas ir 12. 13. Gadsimts. Nākošā laika cilpa ir viduslaika Latvija, Hercogs Jēkabs laiks. Trešā laika cilpa ir jaunlatviešu jaunā strāva, pirmie dziedāšanas svētki, strēlnieki, 5. Gads Latvijas valsts dibināšana. Un ceturtā laika cilpa ir tad tie Latvijas 100 gadi, kurus mēs šogad svinam. Un Deju Lielzudumā mēs mēģinām to skatīties caur latviešu dejas attīstības, sākot no pirmās latviešu skatuviskās dejas, kas ir Jēkabs Stumbra jautrais pāris, līdz pat tādiem 21. Gadsimta hītiem, jā, kur viņi sasali jūriņi, un tam līdzīgi. Bet mēs šo ceturto daļu, to laika cilpu, mēs vēl tā nenoslēdzam ar to krišanu un jaunas cilpas sākšanos. Es ceru, ka tas spēcīgais mirklis mums visiem vēl ir priekšā. Un tātad, ja mēs tā skaitļos to visu izsakām, tad Deju Lielzudums Māras zeme ir veidots četrās daļās ar ievadu, nobeigumu, intermēdijām. Kopā uzvedumā ir iekļautas 28 dejas, ko ir veidojuši 20 choreogrāfi. Un, kā jau es minēju, būs redzams gan rotaļdeja apdares, gan pirmā latviešu skatuviskā deja, gan arī mūsdienu jaundarbi. Un šo te visu skaisto priekšnesumu veidos 10 virsvadītāji, kur divi no tiem ir pirmo reizi, tā ir Dagmāra Bārbala un Saugaps no Kanādas. Mūs atbalstīs 8 goda virsvadītāji. Nu, un ja par tādiem emocionālajiem mirkļiem Deju Lielzudumu laikā, jā, par tādiem mēs arī esam domājuši, varbūt es dažus arī minēšu. Pirmais neapšaubām būs Līgo parāde, jo viena no daļām, centrālais notikums, viena no daļām mums ir kāzas, ja precības. Un mēs esam aicinājuši A grupas kolektīvus meklēt savos novados, materiālos un atdzīvināt mūsdienās Līgavu tērpus, etnogrāfiskos tērpus. Un tad no Māras zemē būs 37 dažādi jaunu pāru etnogrāfiski tērpi, tērpu reprodukcijas, kurš būs svarenkrāšanas notikums. Nākošā lieta ir viena no dejas restaurācijām, kur noteikti arī ir tāds ļoti emocionāls stāsts tieši pašiem dalībniekiem, kas uz dziesmu svētku 100 gadi piedalījās dejas manai dzimtenī, priekšnesumā, kurš gan jāsaka, nenotika.
Un šī ideja tika nolikta malā un gandrīz vai aizmirsta. Un šiem svētkiem mēs esam aicinājuši tā laika dejotājus atcerēties deju, restaurēt deju, un pēc aptuveni 45 gadiem šī deja tomēr piedzīvos savu pirmizrādi lielajos deju svētkos, un arī Meža parka estrādē kopā ar koriem tiks izpildīta deja manai dzimtenei, kura mūsu dēļa uzvedumā ir ar nosaukumu 1873. Gads Dimdrīga. Tad neapšaubām īpaši mirklis būs Latvijas valsts dibināšanas mirklis uzvedumā. Vairāk par šo es tā kā negribētu stāstīt, bet tas būs katram latvietim ļoti kustinošs mirklis, ja tā drīkst teikt. Ļoti emocionāls mirklis noteikti būs katram latvietim šeit dzīvojošam, un jo īpaši tiem, kas dzīvo ārpus Latvijas un jau paauču paaudzēs, jo deja lielzadumā ir paredzēts Latvijas karoga atgriešanās. Tas ir karogs, kurš 45. Gadā ir izbraucis ārpus Latvijas, nodzīvojis visus šos gadus Kanādā un Amerikā, un uz šiem svētkiem ir beidzot atkal atgriezies atpakaļ Latvijā. Nu, un droši vien, kad nedrīkst nepieminēt mūsu spēka rituāli finālu, kurā vienosies kopā visi 18 tūkstoši dejotāji. Tad dalībnieku skaits jāpasaka, laikam, ja 739 deju kolektīvi, kas ir aptuveni par 150 deju kolektīviem vairāk kā iepriekšējos deju svētkos. Nu, un ja varbūt tādu emocionālu vēl atkāpu pašās beigās personīgu, tad man bija tas gods skatīties arī deju kolektīvas skatēs. Kopā mēs esam noskatījušies 1700 dejas. Divu mēnešu laikā. Un, redzēt, ja mēs strādājam 3 gadus iepriekš uz papīra liekot domas, idejas un veidojot svētkus un to stāstu, tad skatās ir tā vieta un tas mirklis, kad mēs reāli redzam, kā katrs cilvēks personīgi uztver šo te domu, ideju un vai viņi dzīvos. Jo viņi dzīvos tikai tad, ja katrs dalībnieks to savu līdzpārdzīvojumu dos līdz. Un skatoties uz to, kā dejotāji to darīja skatējis, es droši varu teikt, ka deju svētki būs jaudīgi un ļoti emocionāli. Paldies! Paldies! Tālāk mikrofons ir Mārtiņam Likšanam. Un tad, Mārtiņ, kurš uzvarēs? Smagsvars dejas vai smagsvars kores? Noslēgums koncertā. Tās jau nav, man liekas, šādi vērtējamas kategorijas, bet es domāju, ka kopā ir, kopībā ir spēks. Pirms sākt varbūt nedaudz sīkāk apskatīt noslēgumu koncertu programmu, lai gan šķiet, ka tik daudz reizes par šo ir jau stāstīts, ka īsti nav vairs skaidrs, kas ir zināms plašākai publikai, kas nav, bet es mēģināšu vēlreiz īsumā pie dažām lietām atgriezties, bet pirms tam es gribētu apmēram paraksturot to situāciju, kādā mēs patreiz atrodamies un kas valda koru ikdienā patreiz. Nu, pirms dažiem mēnešiem noslēdzās koru skates, un es gribu teikt, ka visi tie, kas piedalījās koru skatēs un šos te sagatavošanās periodā uzliktos pienākumus ir veikuši godam, un tādi ir visi lielākiem vai mazākiem panākumiem, visi ir svētku dalībnieki. Neviens nav atstāts mājās, neviens nav aizmirsts, un visi svētkos būs. Tā kā es teicu, parasti pēc skatēm, tad vienīgā iespēja nepiedalīties svētkos ir tad, ja tiešām ļoti, ļoti to negribas. Lielu artavu šajos svētkos noteikti pienesīs mūsu diasporas kori, kuriem es tiešām viņu priekšā noliec galvu, noceļ cepuri, un es ļoti, ļoti novērtēju to, ko viņi ir izdarījuši šai laikā, jo šoreiz nekādas, nu tā teikt, pielaides vai nevienam netika dotas tāpat. Visi pildīja dziesmu svētku nolikuma prasības, visi pildīja skatēs uzliktos pienākumus, un mēs noklausījāmies visus diasporas kolektīvus video iesūtītajos skats, priekšnesus un variantos.
un arī visi diasporas kolektīvi, kuri piedalījās šajā skatēs, tiek laipni un ir laipni uzaicināti būt svētkos klāt kopā ar mums piedalīties noslēguma koncertā. Tas ir kopumā patreiz varētu būt ap 16500 dziedātājiem, kas ir atkal atsevišķi stāsts un kas, protams, uzliek savus zināmus pienākumus un arī varbūt pat nelielas izmaiņas kaut kādā loģistikā un koncertu ritumā, jo skaits tiešām ir liels un, protams, ka mēs par to varam tikai priecāties un mums jārada ir visi apstākļi un jādara visi iespējamais, lai visi dziedātāji varētu piedalīties un lai visi justos labi un lai visiem būtu svēti. Nedaudz par koncertu. Es īsumā burtiski iziešu cauri programmas secībai, neminot varbūt atsevišķi katru programmas numuru, bet zīmīgi ir tas, ka šo koncertu iesāks Pūtēja orķestri, un Pūtēja orķestri šoreiz būs apskatāma dziedātāja tribīnēs, un tā Pūtēja orķestra izstāšanā šajā reizē varbūt arī būs savādāk nekā citās. Es nezinu, Jāni, vai es drīkstu atklāt kaut kādas nianses, varbūt arī jāatstāja kaut ko neatklāt, bet Pūtēja orķestra šoreiz netradicionāli stāvēs pa balsīm vai pa Pūtēja instrumentu grupām, varbūt nevis kā parasti orķestriem. Mūsuprāt, tas varētu radīt vienu tādu brīnišķīgu kopkora, koporķestra iespaidu. Ja? Tā kā tas būs tas, kā muzicēs Pūtēja orķestri. Noslēguma koncepcija balstīta ir lokos, laika lokos, cilvēku dzīves lokos, liktenes lokos, dabas lokos, visuma lokos. Sāksim mēs ar laika lokiem un atklāsim šo noslēguma koncertu vīrkori, kuri uznāks ar Uģi Brauliņa jaunradītu uznācienu muziku Es biju puika, ko dziedās zēnkori un vīrkori. Un šķiet, ka nevienam jau vairs nav noslēpums. Es ceru, ka daudz no jums atcerās to, ka šajos svētkos vīru kora repertuāra dziesmas kuplinās arī jaukto koru vīri, kas ar lielu entuziasmu ir piekrituši darīt savu iespēju robežās šo diezgan sarežģīto, bet godpilno pienākumu. Tad sākumā mēs redzēsim vīru korus, kuriem sekos saules meitas sieviešu kori ar savu pienesumu un vēlāk arī saules meitas un dievu dēli sadziedāsies. Un tad, kad vīru kori ar šo sadziedāšanos noslēgs ar Emīlu Dārziņu Mirdzi kā zvaigzne, skanēs nākošais jaunradītais darbs, kas ir Ērika Ešenvalda Krustiem zvaigznes debesīs, kas ir jaukto koru uznācienu mūziku. Un šajā brīdī mēs piedzīvosim visu kopkoru piedzimšanu. Un ar šo Ērika Ešenvalda uznācienu mēs ieiesim lokā, ko mēs saucam par zvaigžņu ceļu, kura laikā tad tiks pacelts valsts karogs un arī nodziedāt valsts himnu. Pēc zvaigžņu loka sekos saules lokus, ko iesāks Raimonds Tigula Lecsaulīte, un šajā lokā jūs dzirdēsiet vairākus latviešu tautas dziesmas. Un, protams, kas vainagosies ar Jāņu vakaru, pirms tam ar dažādu lāpu, negluži ugunskuru, bet lāpu palīdzību izspēlēt Uģi Kalniņa, Uģi Brauliņa, kas dziedāja Jāņa nakti, kurā, es ceru, iesaistīsies arī publika. Un ar nelielu kokļu interlūdiju mēs nonāksim pie loka, ko mēs saucam par liktenes loku, ko mēs atklāsim ar Wolfganga Dārziņa Birzēm rotātu gaiziņu, kurā noteikti neizpaliks arī Emīla Dārziņa laustās priedes, un kurā arī būs iespēja noklausīties Pētera Barisona pa zvaigžņu ceļu, kur atskaņos tikai pusfinālam izvirzīti kori. Tātad apmēram 35 koru kolektīvi,
lai gan vakar es vēl saņēmu vairākas ziņas no kolektīviem, kas arī vēlas piedalīties, un tas ir jaunums piedalīties šīs dziesmas atskaņojumā, un šie kolektīvi mums ir vēl jāizskata, jo viņi nu, šai procesā ir šo dziesmu labi sagatavojuši, un es arī neredzu nekādu, es redzu iespēju, ka viņus varētu, nu, ka viņiem ļaut dziedāt šo dziesmu noteikti kopā ar visiem, jo nav noslēgums, ka patreiz pusfināliem izvirzītie kori ļoti nopietni gatavojas šim konkursam un vienu no obligātajām dziesmām šajā nolikumā, šajā konkursā ir tieši Pētera Barisona pa zvaigžņu ceļu. Tā varētu būt tajā brīdī tāda nu, pašreiz vienu no labāko koru parādēm. Noteikti šī loka izskaņā liels un emocionāls pārdzīvojums būs Raimonda Pauli manai dzimtenei, kas jau ir pagājušajā gadu pierādījies mūsu četros ieskaņu koncertos, kas bija Latvijā. Un pēc tam, atkal pēc šīs te kulminācijas, mēs dosimies lokā, ko mēs saucam par krustcelēm, kur noteikti viens no arī pārdzīvojumiem un spilgtiem emocionāliem mirkļiem būs arvien ļoti nozīmīga un liela droši ir mūsu sabiedrības paaudzes daļa, kuru atmiņas saistās Zigmara Liepiņa roko par Lāčplēns. Tā būs noteikti arī, man liekas, tāda spilgta kulminācija. Pēc krustcelēm beigās mēs dosimies Zvaigžņu ceļā kopā ar Imantu Kalniņu un Rihardu Dubras fragmentu no kinofilmas Sprīdītis un virs galvas mūžīgs piena ceļš, kas noteikti apvienos gan vecu, gan jaunu, jo ar šo melodiju un ar šo tekstu mums ir noteikti uzaugušas vairākas dziedātāju paudzes. Nu, un, protams, noslēgumā gan Sauli Pērkons Daugava, gan Gaismas pils, gan Būt vējiņi, un pēc tam, protams, neizpaliks arī sadziedāšanās daļa, par kuru droši vien labāk šodien varētu pastāstīt tās mākslinieckais vadītājs Jānis Ozols, bet ja ir interese dažos vārdos, es varu atklāt, ka sadziedāšanās daļā noteikti būs viena svarīga sadaļa. Tas ir Latviešu tautsdiesmu zelta fonds, ar ko mēs noteikti gribam parādīt godu mūsu klasiskai tautsdiesmas apdarei. Un atgādināt galvenokārt jaunai paudzei, ka ir dažas dziesmas, kuras ir jāiemācās dzīves laikā un jāvar nodziedāt vienmēr. Kam noteikti arī sekos danči un jautrība, nu, es pieņemu droši vien, ka visas nakts garumā. Es tikai piebildīšu, ka šajā sadziedāšanās daļā, šajā vienā no šīm piecām tautas dziesmām, jebkuram arī nedziedātājiem ir iespēja piedalīties pašam personīgi, jo viens no mūsu vēldraugiem Svedbank ir izveidojis tādu speciālu aplikāciju dziedot, kur var katrs iemēģināt savus spēkus, iedziedāt šīs tautas dziesmas partiju, un katrs šis iedziedātais un iefilmētais materiāls tiks kompilēts tādā speciālā digitālā korī, kurš sadziedāsies ar īsto kori, kas ir tajā brīdī Meža parka lielā iestrādē. Atliek tikai lejuplādēt šo aplikāciju un būt dziesmas vārdu dalībniekam. Bet, Mārtiņ, man tev ir tomēr vēl divi jautājumi. Kāda nozīme būs koru diriģentiem pašiem šajā koncertā? Jā, paldies par šo jautājumu. Tas ir ļoti būtisks fakts, ka mēs tur paskrēju garām nepelnīti. Dziesmu sāka estrādē pašā vidū goda vietā atradīsies Latvijas diriģentu koris, kas pulcēs kopā apmēram 300 diriģentus, kuri kopā ar mums pirmkārt jau koncerta sākumā atklās programmu ar Alfredu Kalniņu Avesolu. Es esmu sveicināts Sauli, Imantu Kokaru, salikumā, un tā ir tāda, tas ir simbolisks brīdis, jo faktiski kamerkors AVSO saulē, ka katru savu koncertu atklāja ar šo moto, un tā ir tāda, manuprāt, arī tas ir tāds reverāts un cieņas izrādības arī mūsu maestro. Diriģentu koris dziedās visu programmu, gan vīru,
un sieviešu koru dziesmas, gan jauktā koru dziesmas, un būs ar mums kopā līdz koncerta noslēgumam. Vēl bez diriģentiem šeit piedalīsies trīs mācību iestāžu jauktie kori, kas ir Mūzikas akadēmijas mācību kors, kas ir daļai mūsu kolēģi, Jāza Mērniņa Mūzikas vidusskolas jauktais kors un Rīgas Doma kors skolas mācību kors. Tā kā arī jaunie diriģenti un topošie kolēģi būs mūsu kukā. Un pēdējais jautājums vēl, Mārtiņ, varbūt vari pateikt, kuri solisti kuplinās koncertu? Jā, nu, pirmkārt mums pavadījums visām dziesmām, varētu teikt, netik ļoti daudzajām salīdzinājumā ar akapelu, bet tomēr spēlēs Raimonda Macat instrumentāla grupa, piedalīsies grupa Iļģi, Lāčplēs dziedās Toms, Dievainēs būs solistes, tās būs Katrīna Felsberga, tā, ja man šeit būtu, baigos, ka sajaukt uzvārdus, jā, Asnata Rancāne un Agata Burkina no radiokora, kur arī reizē spēlēs vijoli. Tad, Piedilēm būs Iverta. Jā, tas, protams, ir ļoti nozīmīgs fakts, ka Ēdels spēlēs Iverta apkalnu, kura noteikti, kur piedalīsies gan piena ceļa izpildījumā, gan arī Lūcijas Garūtas lūkšanas ievadā. Viņa atskaņos kantāts Dievs to zemi deg ievadu fragmentus. Nu jā, varbūt, ka es tagad kādu aizmirsīšu, bet solisti mums ir zēnkors solisti, piemēram, Erika Ešenvalds uznāciet mūzikas izskaņā solo dziedās Eremijas Sējāns. Ja viņi nepiemīklās balss lūzums, cerams, līdz tam laikamā ne, bet, kā jūs zinat, nekad nevar neko zināt. Bet mums ir arī rezervis, protams. Jā. Bet nu pārējos varēs atrast. Jā, noteikti to visu var atrast. Jā, un virsdiriģenti? Virsdiriģentus varu nosaukt. Tie ir Kaspars Ādamsons, Aira Birziņa, Gints Cepelnieks, Ivars Cinkus, Agita Ikaunietis, Sigvārds Kļava, Māra Marnauza, Andrejs Mūrnieks, Māris Sirmais, Ints Teterovskis, Ilze Valce, Romāns Vanaks, Mārtiņš Klišāns, goda virsdiriģenti Terezija Broka, Jānis Erenštreits, Andrejs Jansons, Juris Kļaviņš, Jākaps Ozoliņš, Arvīds Plakpers, Edgars Račevskis un Jānis Zirnis. Paldies, Mārtiņ. Tālāk, kad es lūkšu mikrofonu un nodotu vas rokās no Jura jūneļa rokām, jo šajā nedēļas nogalē 2. un 3. jūnijā daudzi kopu repertuāru nozaru kolektīvi piedzīvos diezgan satraucošu mirkli un notiks fināli. Tad deva par fināliem. Jā, tātad, kā jau Inga tikko minēja, 2. un 3. jūnijā. Man jāpagaida laikam, jā? Viņš pagaida. Šī ir pēdējā mikrofona maiņa. Es būšu ātri, jo es redzu, ka ir karsti. Es jau biju būt, ka ir karsti. Jā. Jā, tātad, kā jau stāv rakstīts uz ekrāna, 2. jūnijā mums ir pūtēja orķestra konkurss, kopātāja ansambļa konkurss, un 2. un 3. jūnijā koru konkursa pusfināli, jo fināls tātad ir 30. jūnijas jau svētku nedēļas ietvaros. Un 3. jūnijā notiek arī deju kolektīvu konkursu. Un šeit par tātad visi šie konkursi ir bez maksas, par deju kolektīvu konkursu un jāizstās atsevišķi, tātad konkurs ir bez maksas ar ieejas kartēm, kas, nu, principā, gandrīz visas ir nodotas dalībniekiem, un vēl dažas, kas bija atlikušas, šorīt mēs jau noskaidrojām, ka tās jau ir izņemtas, tātad attiecīgi jau konkurss Dāles teātrī ir jau pārpildīts, un visi pārējie varēs vērot LMT straumē šo konkursu. Lūk, tas ir par konkursiem, un tad, jā, tad tiks noskaidroti galvenie labākie finalisti. Un vēl papildus man ir jāizstāst ļoti skaista lieta, jo ņemot vērā dalībnieku iesaisti un ņemot vērā arī šos konkursus, tātad mēs esam nopietni šajā gadā strādājuši arī pie augstākās atzinības apliecinājuma labākajiem kolektīviem. Un šeit es gribu teikt, ka tas ir tāds, nu jau tagad tāds kopums,
kas tātad mums ir lielā balva, kas sastāv no tādām vairākām daļām. Un pateicoties mūsu atbalstītājiem partneriem, ja pūtējiem ir diškoncerts, tad mums laimu saldinās mūsu labākos kolektīvus ar diškrozu. Rimī savukārt, lai būtu kolektīvam sātīgi un stabili un svēki daudz ar dāvankārt. Savukārt, pateicoties mūsu atbalstītājiem, ka Nexus Baltic Grip, labākie kolektīvi tātad saņems balvā arī dzen naudas balvas. Lielās nozeres 2000 eiro un mazākas nozeres. Mazskaitlīgākas, jā. Tā būtu korektāti teikt, tātad 1000 eiro naudas balva. Un savukārt, dvēselē, sirdī un kolektīvu garam, mūsu mākslinieki Evīda Aboliņa un Mārtiņš Mikāns ir strādājuši pie ļoti, ļoti skaistām balvām, ko jūs arī uzskatām varat redzēt. Un šī ir jauna tradīcija. Varbūt es varu tā kā aiziet un kārtīgi visu izrādīt. Tātad. Un šeit ir jāizstāst tas skaistais stāsts. Šī ir lielā balva. Tātad, kā jūs redziet, lielā balva ir sastradīga ar pirmās vietas balvas ieguvēja balvu un arī dzen vēl, ja es drīkstu, tātad ir, es laikam pirmā, kas kustinu šo, lūk, ir arī šāda balviņa pie kā roga. Tas nozīmē, ka kolektīvs, kad dosies gājienā, tad pie sava kolektīva karoga masta varēs iestiprināt šādu balviņu. Šeit mākslinieki noteikti var vairāk izstāstīt, bet tas viss ir sudrabā un nedaudz arī zeltā, jo šies tomēr ir īpaši svēki, noteikti simtgads dziesma un simtgads zīmē. Un tātad šī ir senā strēlīca saules zīme, kas ir iegrebta, vai sudrabā laikam to saka iegrebēta. Un attiecīgi tas ir jā, tas ir tāds simbols jaunam sākumam un vienmēr turpinājumam. Un, lai tas viss būtu saskaņā ar, un lai šie svēki paliktu skaistā atmiņā, tad šāda būs virsdiriģenta un virsvadītāja goda zīme. Šādi rotāsies mūsu šo svētu virsdiriģenta virsvadītāja. Lūk tā. Tā kā paldies. Tātad nevar resumēt, jo lielā balva būs šīs te lielās. Lielā balva un vēl viss būs skaitītājs. Viss tātad liela balva, karoga nagla, tā tas laikam pareizi saucās, naudas balvas, dāvanu karte no Rimī un dižgros no Laimas. Un virsdiriģentiem skaistāko cīmu. Paldies. Es tikai aicināšu Evīdu Aboliņu un Mārtu Mikānu parādīties arī paldies. Jā, lūdzu, mums ir arī klāt mūsu mākslinieki, un viņiem jāsaka liels paldies. Paldies visiem runātājiem, pēc visa var spriest, ka svētkiem no visa, ka tev ir daudabi. Tie, kuriem būs skatis sestdienas vēdiem, es novēlu vislielāko veiksmu, turēsim par visiem īkšķus. Piebildīšu vien to, ka pūtēja orķestru skati varēs klausīties visas dienas garumā Latvijas radio programmā Klasika. Klasika jau liels darbs veicams. Un savukārt, kā jau Eva minēja šo deju, finālu varēs skatīties Avantēs traumē, bet šī tiešādi nebūs vienkārši tiešādi. To papildinās horeogrāfa virsvadītāja Ilzes Mažaunas, Agatiņa Rieviča komentāri un vēl tur būs daži eksperti. Tā kā paldies jums liels, turēsim īkšķus par visiem un ar pārējiem tiekamies svētkos. Šodēšanos.